Re! Viss ēters ir te! Aizputē top kāda īpaša kultūra vieta, kas agrāko greznumu un nozīmi atdos senam koka namam. Taču atjaunošanas process ir laikietilpīgs, un kamēr nams top, šajā vietā ik viens garām gājais vai viesis var apskatīt neparastu mākslas darbu. Pasaulē mazāko izstāžu zāli. Linmejera pasaules mazākā izstāžu zāle. Šāds uzraksts ir šeit aizputē pie bijušā traktiera, un ticiet vai nē, nekur tālāk arī nav jāiet, atliek vien ielūkoties atslēgas caurumā. Un tur ieraugāms mākslinieces Agneses Rudzītes darbs kubkultūra, kas ir pirmais šajā vietā. Izstāžu zāle ir 10x10 cm liels stikla kubs un askētisks apgaismojums. Jāteic gan, ka šis darbs te būs vēl neilgi, jo mākslinieces Gardas Šmites rokām jau top nākamais. Mazākā izstāžu zāle arī ir priekš manis pilnīgi neierasts formāts, kurā es mēģināju apvienot savas iepriekšējās idejas un izmēģināt kaut ko pilnīgi jaunu, eksperimentālu. Es viņu tādu kā stikla siltumnīcu tādu arī ieraudzīju un gribēju viņu tādu arī izmantot ar viņa caurspīdīgumu, netvaramību, ar to, ka tā telpa it kā ir, bet tomēr nav. Tā kā šobrīd ir adventa laiks, māksniece savu darbu sasaistījusi ar vēsturisko Ziemassvētku stāstu, arī cilvēku vēlmi dāvināt pašu vērtīgāko, kas savulaik vests arī no eksotiskām zemēm. Tās ir eļļas krāsas, un viņām arī ir ļoti skaists tas caurspīdīgais spīdums, kas man asociējās ar to, ko es gribēju tādu vīzijas, mirāžas noskaņu. Šai vietā viens tāva nams atradies jau 18. Gadsimtā, bet pašreizējo izskatu tas ieguva pēc pārbūves 1928. Gadā. Īpašnieks Mārtiņš Linmejers viesnīcas vajadzībām ēkai piebūvējis otro stāvu, pirmajā izvietojot traktieri. Saglabājušās ziņas, ka te savulaik nakšņojas arī dzēnieks un politiķis Rainis. Viļa Brūvera ģimene šo ēku iegādājusies pirms 7 gadiem. Viņš neslēpj, ka tas bijis impulsa pirkums. Bijusi vēlme šo aizputes vēsturiskajai abūvē, mazliet neraksturīgo, bet skaisto namu, paglāb no bojā ejas. Ēka pamazām tiek atjaunota, veidojot par jaunu vietu kultūrai. Ir ļoti svarīgi arī tā pamata infrastruktūra, lai cilvēkiem šeit būtu ērti. Paralēli tam mēs, protams, kamēr tas vēl ir tādā procesā, mēs arī domājam par dažādām saturiskajām lietām. Un, piemēram, pasaules mazākā izstāžu zāle ir viens no tādiem pirmajiem nozīmīgiem saturiskajiem projektiem, ko mēs varam arī cilvēkiem piedāvāt ne tikai tiem, kas šeit ienāk, bet arī tiem, kur šeit iet vai brauc garām, kas arī ir svarīgi. Zāles koncepcijas un idejas autors ir arhitekts Ivars Šmits. Šobrīd izstāžu plāns ir zināms līdz gada beigām. Gerda Šmites darbu nomainīs divu mākslinieku kopdarbs. Vilis Brūvers atzīst, ka šāda formāta izstāžu zāle ir radījusi interesi māksliniekos un tiek veidots plāns arī nākamajam gadam, lai jaunus darbus varētu baudīt ik mēnesi. Ieva Benefelda, Lans Peršavits, Skrundas televīzija.